Sestdiena pusē 8 no rīta laiks ir apmācies un līst lietus, tomēr neraugoties uz to, vīri gatavojas spinningošanas sacensībām Cīrīša ezerā. Šādas sacensības Aglonā jau kļuvušas par tradīciju un ieinteresē makšķerniekus doties uz copi gan no tuvākām, gan tālākām vietām. No kurienes jūs esat un kāpēc šādā laikā nolēmāt, ka tomēr ir jāceļās un jābrauc? Tāpēc, ka katru dienu, kas ir pie ūdens, tā ir izdevusies diena. Tas ir viens, otrs, teikt, mēs no aizkrokus. Oho, diezgan tālu. Nu, bišķiņ ir, jā. Bet nu neesat vilšies, ka tas laiks šodien tāds lietains un pelēcīgs? Nē, absolūti nemaz. Viss ir kārtībā. Tagad es domāju labākais laiks. Labākajām zivīm. Un kas te jāņem vērā, ja laiks ir tāds, nu, tāds draņķīgs kā šodien? Normāls apģērbs un viss. Viss būs kārtībā. Jā, labs noskaņojums, 100 gramiņu pirms startiņa un viss kārtībā. Makšķerniekiem tiek izstāstīta sacensība noteikuma un viņi ir gatavi doties pēc lielā loma. Lai gan balvas šai procesā nav galvenais, tomēr par tām azartiski cīnās ik viens makšķernieks. Šogad tās ir 9 komandas. Vīriem 6 stundas jāspingo, tā ka šodien tie laika apstākļi tādi ir, kā ir, nu, bet normāls makšķernieks nebaidās laika apstākļu. Jāķer būs līdaka, asaris, zandarts, nu, jāķeras vēl baltā zivs. Un noteikumi tādi, ka 20 cm asarim, līdaka 50 cm un zandartam 45 cm. Katrā laivā ir 2 makšķernieki. Vērtēts tiks viņu noķertais loms uz svara gan kopā, gan atsevišķi. Tāpat apbalvoti tiks tie, kuri noķērši lielāko zīvi. Kā jums veicās? Ļoti labi! Ļoti labi? Jā. Ir kaut kas jau noķerts? Nu, vēl pagaidām. Nu, māziņu tādi ņemt, ka pagaidām. Nu, bet būs. Jautājām, kas ir tas, kādēļ vīri ir gatavi jebkādā laikā doties uz ezeru makšķerēt, nezaudējot cerību noķert zīvis. Tas ir hobijs, slimība, tur, es nezinu, atpūta, viss kopā. Bez tā nevar iztikt. Nav vērt dzīvot. Sēdēt visu dienu un neredzēt copi pat. Bet vienā vietā skatoties uz tā paša pludiņa vai tur mētājot spinningu, tas ir tas, to nevar izstāstīt. Tas ir. Jābūt jāsaslimst vienkārši. Lai gan liela lietus spinningošanas sacensībās makšķerniekiem veicās labi, kopumā tika noķerti vairāk nekā 17 kg zivju. Veiksmīgākie komandās izrādījās vīri no Daugavpils un Rēzeknes. Dmitrijs Melehovs un Aivars Tēlāns kopumā noķēra 4 kg un 140 g zivju. Individuāli veiksmīgākā cope bija Gunāram Matisānam no Aglonas. Viņš noķēra 2 kg un 520 g. Neraugoties uz skaitļiem, ieguvēja no šīm sacensībām ir visi dalībnieki, jo ik viens no viņiem brīvo laiku pavadīja sev tīkamā veidā azartiskā copē.